Ring number two, Daniel Zivinyansky, Roman Majorko. Please prepare. Igor Ratik, Marians Marts Punculis. Uz otru laukumu tiek gaidīts. Uz otru laukumu gatavojas Igor Ratik, Marians Marts Punculis. Ceturtajā laukumā tiek aicināts Edvards Salpānis un Denis Pamaška. Gatavojas Kirils Miknievičs un Daniel Kekonis. Ceturtajā laukumā tika aicināts Kirils Miknievičs un Daniel Kekonen. Gatavojas